Un tu man jautā, ko es domāju par mūsu jauno valūtu un eiro? Un zinu, vārdā Lācis dzirdē Latviju, bet vārdā eiro es dzirdu tikai vienīgi vārdu Eiropu. Es nezinu, varbūt tam ir kāda nozīme. Daudz cilvēku nesaprot, ka runa šeit nav par valūtu. Runa ir par absolūtu kontroli, ko sagaidām ar salūtu. Un parasti tie, kas saka, ka viss ir labi, ir parasti tie, kas negrib nosaukt savas algas skaļi. Ir savādi, ka Latvijas banka nepieder mums, bet gan Eiropas centrālās bankas sistēmai. Tāpēc jau tie bļauj, ka viss ir kārtībā, jo ir pārāk dziļi ielīduši Briseles. Yeah. Sabrūk valstiskums, kas ir kā pamats, lai mēs būtu tie, kas esam un tādi, kādi gribam. Un tagad 4 miljārdi stabilitātes fondā aizripos mūsu naudu kā pareks bankām. Ja mūsu veiksmes tāds ir veiksmīgs uz kā rēķina, uz tiem, kas aizdodas vai uz tiem, kas bārā tukšo mēriņu. Un vai nav tā, ka tas viss ir tikai papīros, to laimi neredz tā uzreiz tajos cilvēkos. Šodien pie kasas atdod savu pēdējo latu, liekas, ka esam kaut ko nodevis. Vārdā Lats, es dzirdēju Latviju, vārdā Eiro, es dzirdu tikai vienīgi vārdu Eiropa. Un jūs tie, kas pārdodat šobrīd Latviju, apskatāties savā pasaulē un izlasiet tautību.